Сраной моей Боги, победительная, я бою с большей силой благодарственная, воскресуя. Pareizticības balsis no Krievijas skanēja arī Rēzeknē. Uz Rēzekni ar savu muzikālo programmu Pareizticīgo balsis Latvijā bija ieradušies trīs kori no Maskavas – Valsts akadēmiskais Svešņikova Krievu koris, Startautiskā sabiedriskā Pareizticīgo tautu vienotības fonda kamerkoris Klasika un Gņesinu Maskavas Valsts mūzikas koledžas kamerkoris Orfeji, kopā vairāk nekā 100 dziedātāji. Šo koru programma jau ir notikusi tādās pasaules valstīs kā Vācija, Francija un Itālija. Rēzeknes iedzīvotāji priecājas, ka šogad programma notiek arī Latvijā. Es esmu pareizticīgā. Man ļoti patīk kori klausīties, jo tas ir kā runāties ar debesīm. Viņi ļoti labi dzied. Es esmu pareizticīgā un man tie ir svētki. Tādu kori, protams, bieži nevar dzirdēt, bet baznīcā mums koris dzied, bet šodien gribās dzirdēt kaut ko vairāk. Ciemiņiem no Krievijas Rēzekne kā pilsēta patīk. Iepriecinājusi ne tikai attieksmi un pareizticīgo mūzikas mīļotāju lielā vēlēšanās dzirdēt kora dziedājumu, bet arī pilsēta sainava. Mums ļoti patīk. Mēs te atrodamies burtiski dažas stundas, taču tās vietas, kuras mēs apmeklējām, mūs apbūra. Jums ir brīnišķīgas pilsētas ainās, interesanta arhitektūra, baznīcu arhitektūra, gan pareizticīgo, gan katoļu. Mūs pilnībā apbūra jūsu muzejs, kas iepazīstināja ar Latgales sirdi, kas ir Rēzeknes pilsēta. Skatītāju rindas bija aizpildītas ar apmeklētājiem. Uz pasākumu ieradās ne tikai rēzeknieši, bet arī cilvēki no citiem Latgales novadiem. Noklausīties koncertu un novērtēt ciemiņu sniegumu ieradās arī profesionāli mūzikas mākslinieki no Rēzeknes. Tas ir redz gadījums, kad vispār pareizticīgo balsis skan mūsu pilsētā. Jā, protams, žēl, ka nevarēja pilsētā atrast tik tiešām slēgto telpu, vai lielo katedrēli nevarēja piedāvāt, tāpēc, ka tādam koncertam dzīvoja daba, es uzskatu, nu, tas ir ļoti sarežģīti, jābūt ļoti profesionāli apskaņošanai. A tā vispār es ar lielu prieku eju, tāpēc, ka tas būs liels kvalitātīvs koncerts. Koncerta programmas mērķis ir uzrunāt cilvēkus īpašā veidā, neatkarīgi no viņu reliģiskās piederības vai kultūras. Mēs pirmkārt gribam iepazīstināt mūsu draugus, kuri dzīvo Rēzeknē, ne tikai pareizticīgos cilvēkus, bet arī citu reliģiju kultūru pārstāvjus ar pareizticīgās garīgās mūzikas un kultūras skaistumu. Tā ir mūzika un kultūra, kas saprotama bez tulkojuma. Tas ir tilts, kas savieno cilvēku sirdis, prātus, dvēseles līmenī. Manuprāt, tas ir drošākais tilts, kādu var uzbūvēt. Duši. Mne kārts, tas samai nadežni most, kuru možno pastroīt. Šīs tūras ietvaros pareizticīgo balsis skanēs arī Daugavpilī, Liepājā un galvaspilsētā Rīgā par godu pilsētas svētkiem. Taču kā atzīst Starptautiskā sabiedriskā pareizticīgo tautu vienotības fonda priekšsēdētājs, iespējams koristi no Krievijas Rēzeknē pēc kāda laika viesosies atkal. Ieroja savi zīdri,